šāvi, uztaisījām dīļi šāvi, dīļi šāvi, caur dīļi šāvi. Dīļi, krīti, krīti, caurais dīļi šāvi, skrīti, krīti, caurais dīļi šāvi, skrīti, krīti, krīti, caurais dīļi šāvi, skrīti, krīti, caurais dīļi šāvi, aicīgs žēls. Salavoju dirižavi, dirižavi, skaistu dirižavi. Salavoju dirižavi, salavoju dirižavi, dirižavi, skaistu dirižavi. Līga, līga, vīno sēdē dirižavi, slīga, līga, vīno sēdē dirižavi, slīga, līga, vīno sēdē dirižavi, slīga, līga, vīno sēdē dirižavi, vai tik skaistu. Thank you.
Parāda nedancojošam, kā ir jātanco. Parādīja pareizāk, iemāca tās rakstu. Tāpat lēnām nepalaižam vaļā savus. Tieši tikpat lēna. Bet mums tieši garu kolonu vajadzēja tā arī. Jā, paliekam tur pat, kur esam nemūk. Žīga, Vidzeme Žīga. Vidzeme Žīga būs, Vidzeme Žīga, jā. Būs tikai jāsteigā. Tiešām nebūs jāsteig, nebūs jālaikā. Nedaudz jāpievērtās. Varbūt nedaudz, bet... Jāsit plaukstas vienā brīdī būs. Mums vajag divus puišus mums vajag. Mums vajag divus brīvprātīgos, kas nodejos ar puišus, jā. Divus puišus mums vajag. Vēlams. Kas nodejos ar mums kopā Vidzemes Žīgu. Eku viens kautrīgs stāvmalā, tā kā grib, bet tā kā kautrējās. Jā, eku meitenības. Viņi viss parādīs. Nav jālec, jāstaigā tikai. Jāuzticās cilvēkiem kaut stērpos. Cilvēki kaut stērpos nemānās. Viņi neliks. Nelikas cilvēks laikā. Pāri mēs esam četri pāri, bet mums trūkst tikai viens pāris, lai varētu nodansot Vidzemes Žīgu. Nu viens. Nu, kur ir tas cilvēks, kas izglābs mūsu dejot tājus? Ekur tur aizkā, ekur aizkā. Kautrējās, nāk, ļoti labi. Šajā dansī var pienākt no malas, ja kurā brīdī. Tā kā piestājas aizmugurē un tikai turpina. Tagad tas maģiskais brīdis, tie, kas te vidū, pārīs, ja? Tie stādo labās rokas.
un, tā, un griežās tādā dzirnamiņā. Pāries ir plaukstas un piecājās. Mainam rokas! Un nosākums! Thank you.
Tāda katrs pāris paņem sev trešo. Un mēs dansosim, nekas sarežģīts nebūs, balets nebūs jādejo. Jauts, arī tos teikt. Pagaidām nē, sākumā mēs tikai iesildīsimies. Tātad, kas tas varētu būt? Mums ir tikai trīs trīnieki. Nu, kas? Atpakaļ pie puišiem!